Re, viss ēters ir te! Mūs aicina latviešu komponistu Ērika Ešenvalda jaunais skatuves darbs – opera Iemūrētie. Opera ir stāsts par bibliotēkas celšanu un upuri, bez kura neiespējami radīt neko patiesi lielu. Ir tas, ko mīli jāziedo, tā sacīts leģendās, un to atceras mūrnieka būvlaukumā. Tā varētu būt arī mūslaika leģenda par lielu mīlestību par mērķu sasniegšanai upurēto pašu dārgāko. Es tajā iestudējumā uz skatuves es redzu sevi. Es redzu epizodes no savas dzīves, un man tāpat tirpus skrien un kāda asaras saviešās acī. Ines Zandere, redziet, viņa izveido to mugurkaulu. To es gan nevaru radīt. Es to mugurkaulu varu apaudzēt ar miesu, ar kādu daiļumu iedvest elpu. Jo šodien mēs dzīvojam ļoti krāsainā pasaulē, un ir citas spēles nosacījumi. Un tam visam ir jābūt, tam visam ir jābūt uz skatuves. Mēs to vienkārši tik ļoti laižam caur sevi, ka tas ir kļūst par mūsu stāstu, un tāpēc tas ir tik sāpīgi un tik skaudri un tik īsti un tik patiesi, jo mums šķiet, ka tā reāli tiešām varētu ar mums notikt. Tas upurēšanas, tas sajūtas ir tik intīmi un tik ļoti grūti to visu, caur sevi to visu iznest, kā es vēl joprojām, nu, man grūti izteikt, kas man tagad uz sirds ir. Mūzika uzreiz tev ieliek kaut kādos rāmjās. Es ar viņu elpoju vienā ritmā. Es jūtos diezgan labi tādā darbā ar lielu daudzumu cilvēku. Režisoram pateicīgi, viņam ir ar ko inscenēt. Nē, un te ļoti liela arī pateicība Andrim Freibergam, jo operā tā režisors bez scenogrāfa. Mēs esam tā kā viens vesels bieži, vien mēs kopā to veidojam. Es domāju, ka tas ir kā tāds interesants piedzīvojums, kā tāds kāda interesanta ekskursija uz kādu eksotisku valsti, un tad mēs atkal atgriežamies Viva Verdi pie klasiskā repertuāra. Mērika mūzika ir savas kvalitātes, savu juteklīgumu un savu, man liekas, cilvēcību un zināmu. Man liekas, ka ļoti liela dēva mīlestības, kas ir viņa muzikā, nu viņš to vienmēr ir saglabājis. Tas stāsts, viņš ir tik ļoti intensīvs un tik ļoti plūstošs arī Ines Zanders valoda, tik ļoti, nu man liekas, vērtīga šī valoda. Tam visam kaut kāds tāda ļoti pievērnot vērtība, kas varbūt drusku nedaudz atšķirās no tādas ierastās operas žanra. Maija Amoliņa, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.